spēcīgi Remsernē, tomēr mūsēja veiksmīgi uzņem. Mārtiņš Pļaviņš uzbruks, un Mārtiņš Pļaviņš kūs 21. punktu, 21-18, 21-18 un 21-19 pirmajā setā uzvar Latvijas futbola volejbolisti savā debijas spēlē olimpiskajās spēlēs, un šobrīd sagādā lielāko sensāciju futbola volejbola turnīrā ar rezultātu 2-0 pārspējot šī turnīra favorītus Todu Rodžersu, Filu Dalhauseru, pasaules čempionus 2-0 uzvar Latvija, amerikāņus. Un šeit Čau Janga futbola volejbola stadionā līksmo gan Latvijas, gan arī Ķīnas futbola volejbola. Redzam savus ekrānos Aleksandru Samoilu. Kā jau zaudējām, Mārtiņš Pļaviņš kā dzīvi šeit studijā. Labvakar, Mārtiņ. Labvakar. Labvakar, tu skatījies šo video un teici, vai cik jauni. Bet es jau nebija nemaz tik sen. Mums gadiem trim. Tas it kā nebija sen, bet tomēr liekas, ka bija sen. Tā jau ir lietas, par ko domāt. Nākamā olimpiāda un tā. Nu jā. Plāni lieli, esmu pilnīgi pārliecināts, jo Londonas olimpiskās spēles tuvējās vairs nav aiz kalniem. Bet vēl nesenā vēsture. Tu Ozīšos pieslēdzies pēc veiksmīgas sezonas Turcijā. Nu, tad ir tā šodien tā ziņa, ka tomēr pirmajā spēlē tā pamežģītā potīte nav līdz galam vesela. Jā, nu, gribētu palikt veiksmīgā sezonas Turcijā, tā nosacīta veiksmīga. Es it kā sev parādīju no labās puses sezonas gaitā, bet beigās pietrūka bišķiņ. Bet par to kāju ir tā kā ir, tad pirmajā spēlē neveiksmīgi piezemējos uz papēžu. Un saiti, teiksim tā, tagad saiti ir iekaisusi un tur ir kaut kāds tāds šķidrums pie saitēm. Tad man vajag tādu tagad mieru un tagad pirmdien tas ir Brazīlijā tas paraug spēle, kur es jau sen apsolīju, kad es piedalīšos, jo tā ir tā kā tā labdarība. Tad atteikt nevaru, bet tagad es pilnīgi mieru, vispār neko nedaru mājās, tur procedūras, ko ārsti lika, tur visu daru, lai tikai varētu cienīgi nospēlēt. Latvijas čempionāta fināls pirmajā spēlē dabūja, ja to traumu? Jā, pirmajā. Pārējās tāpat tu piedalījies ar visu sāpošo kā? Špricīti nebija, tas savādāk, ka ja tu vispār nejūti to kāju, tad var arī tu iedzīvoties vēl lielākā traumā. Es it kā spēlēju, vienkārši nosaitēju kāju un spēlēju, bet jo es jau komandā nebija paņemts dēļ tieši dēļ uzbrukuma, es biju paņemts dēļ servu uzņemšanas, dēļ aizsardzības, nu dēļ kopējās spēles, vai ne, un tāpēc arī es domāju, ka tas man īpaši netraucēja kāju. Nu, uzbrukumā traucēja, bet nu, uzbrukumā tur arī bija citi cilvēki. Nu, aizsardzībā tu kā vienmēr nospēlēji labi. Sēklaus, nu kas pietrūka galotnēs, lai tā sērija nebeigtos ar 3-0? Nu, vienkārši pirmajā spēlē tie rezultāti 24-21. Fantastiskā kārtā zaudējām, un es domāju, ka tā pirmā spēle arī ļoti izšķīra visu. Jo lāsas spēlētāji sajūta, ka viņi var uzvarēt. Un atkal, es nezinu, mūsu spēlētājiem varbūt tāda nedrošība, jo, piemēram, daudziem spēlētājiem nebija tā zelta medaļa kaklā bijusi nekad. Nu, tad viņi varbūt, es nezinu, ļoti gribēja vai pa daudz gribēja. Nu, grūti pateikt, nu tāds, teiksim, tāds neveiksmīgs spēļu sērija, bet visā visumā priekš komandas sezona ir ļoti veiksmīga, jo visos tajos trijos turnīros visos mēs esam dabūjuši tās medaļas, un tik daudz pat nebija plānot sezonas sākumā. Tagad regulārā čempionātā, man liekas, ja nemaldos, uz lāsu uzvarējāt visās spēlē. Jā, pirms play-offiem bija 5-0, un varbūt tas arī nostrādāja, ka varbūt pirmajā spēlē viņus tā varbūt nenovērtējām līdz galam. Un kaut arī rezultāts jau rādīja, ka mēs esam visu laiku priekšā kaut kas bija un tieši kaut kas nebija. Mm-hmm. Jā, nu, pieminējām jau medaļas, tagad pasaka šobrīd. Tu kopš esi Latvijā, neesi smiltīs aizvadījis treniņus. Tikko tev pateica, ka nedēļa tu nevarēsi tagad jāliek mierā to kāju, pasaka, kad tu sāks, kad tu atsāks un kam tu gatavosies? Tagad noteikti pirmdien būs tā spēle. Skatīsimies, kā man kāju, tas varbūt svētdien bišķiņ mazliet pakustēšos, bet tas ir jautājumzīmes. Pirmdien noteikti nospēlēšu to spēli, tad otrdien pie ārstiem, un tad viņi pastīsies, cik daudz esmu sev sabojājis to kāju ar to spēli, un tad lēdām gatavošos, jo pēc tā parauga turnīra būs vēl laiks, lai sadziedētu kāju, jo mēs tikai ar Jāni 17. maijā braucam uz pasaules posmu Čehijā. Kur būsim pamatturnīrā. Kungi, nu tie sāksiet kā īsti kungi. Jānis Švediņš, joprojām tavs pārinieks, cīnās Vācijas čempionātā. Viņš ir, kā tu pats teici, un kā daudz atskatījumi, saka, diezgan negaidīt riepļu plēvos. Sērijās divām uzvarām viņa pat ir vadībā ar 1-0. Ja viņš tur aizķersies? Nu, tur ir situācija tāda interesanta. Gaidam sestdienas spēle, otro spēle.
Un ja nu viņi tomēr parāda to brīnumu un vinē to Champions League komandu, tad viņi būs finālā un tad skatīsimies, kā tas fināla grafiks ir, jo tajā nu domāju, ka viņi fināli nevinēs, bet nu visādi var gadīties. Un katrā gadījumā tad sanāks braukt uz Čehiju bez īpašiem treniņiem. Varbūt pat, nezinu, tā doma kaut kur esmu izdzirdies no trenera, ka varbūt pat taisno no Vācijas Jānis uz Čehiju, un tad tur pāris treniņus, un tad spēlējam. Un vienkārši mums ir vajadzīga tā spēļa pieredze, tā prakses spēļa, jo pasaules čempionāts nav vairs aiz kalniem. Un tieši tas spēles ir tas, kas ļauj pēc iespējas ātrāk to nokļūt. Ar Samailo varbūt ar spēlēt, ja viņi jau ir ar Ruslānu jau treņu nometnē Spānijā, manuprāt. Ja? Tur tas atkrīt variants. Kamēr jūs pārnieki pa zālēm, jūs tikmēr varbūt kopā vismaz uz brīdi pludmalē. Nu, tajāt jau atkrīt, viņi jau nopietni gatavojas. Saš jau visu laiku gatavojas nopietni, tagad Ruslāns arī aizbrauc uz to Spāniju. Čeģipti atšāvās visu laiku. jā. Un es tur nezinu, tad viens tikai ar Sašu bija tas turnīrs pagājušajā, jo tur Krievijā tas Krievijas kauss, jo tur tiešām tur jau nebija kas spēlē, bet tā, tagad jau Saša aizsardzībā spēlē, tad, nu, tad mums tā, jā, kopā vajadzīgi katram savas bloķētājs. Jā, mēs redzam kadrus no olimpiskajām spēlēm, Pekinas olimpiskajām spēlēm. Tūlīt jau nākamais gads Londonas olimpiskās spēles pastāstīja. Šis ir gads, kad noteikti tā kvalifikācija. Kuros posmos un kā ir dažādi tie varianti, kā var kvalificēties? Tur varbūt skrēmošana, man liekas, vajag, ne? Jā, nu, zinu to, ļoti neiedziļinos. Es zinu tikai to, ka mums ir labi jāspēlē, tad viss būs kārtībā. Bet varēs pieejas, neko uz ko mēs mērķējam, tas ir pasaules reitingā 16 labāko komandu skaitā iekļūt. Abi pāri. Es nezinu, ko Saša Ruslan domā, nu? Bet mēs ar Jānu plānojam, jā. Bet atceramies iepriekš olimpiādu, vajadzēja 22 labāk komandas iekļūt. Mm. Ja būtu tieši tas pats, es varētu teikt ar 100% pārliecību, ka mēs abi pāri tiktu to olimpiādi. Jo mēs tādā esam pie 20, un tad uzskatu, ka nu, reāli tur mums arī ir jābūt. Nu, tā būs bišķi neaptarnies. Pa pārējiem tad ir 16, tas ir viens, otrs ir kontinentālā kausa izcīņa, kur ir valsts pret valsts spēlē. Valsts pārstāv 4 cilvēki, 2 komandas. Savstarpē izspēlē sanāk, 4 spēles, katrs ar katru, ja ir 2-2, tad zelta sēc. Un tāda grupu turnīra, pēc tam fināls. Komanda, kas uzvar finālu, tai valsti ir viena vieta olimpiskajās spēlēs. Bet tā kā spēlē divas komandas pārstāv valsti, tad... Tai otrai ir jābūt 16-niekā. Otrai jābūt 16-niekā, vai arī metīs monētu, vai es nezinu, ka tad tas būs ļoti sāpīgs mirklis tādā gadījumā. Bet kas tev liekas pašam reālāk? Tik tajā 16-niekā, ja jūs tagad esat abu Latvijas pāri pie 20-nieku, vai tomēr tas kontinentālais kalni? Es domāju, ka... Bet tur jau tās valsts arī nav pieguls. Jā, bet es domāju, ka mums ir kontinentālā kausā tāds lielāks uzsvars jāliek, jo ļoti daudz valsts Eiropā ir, kuram ir viena komanda spēcīga, otra nevisai. Es uzskatu, ka mums ir abas divas komandas spēcīgas, un tāpēc mēs varam to kopējo rezultātu parādīt. Pieņemsim, ka tur no vāciešiem arī ir labas komandas, bet vācieši abas komandas jau automātiski kļūst, tad Vācija izmetīs ārā no reitinga, ņems nākamo. Nu, un tad es domāju, ka mēs varētu. Patiesībā tā aina, ņemot vērā iepriekšējo gadu pieredzi, tad tā aina izklausās diezgan cerīga. Jā, mēs ceram. Nu, slidā gadījumā ceram, ka vismaz viena komanda tiks 16, un otra to. Jo ir vēl kaut kāda trešā iespēja, kā tur tik kaut kāda. Ir turnīrs, kur visi, kas piedalījušies tajā kontinentālajā kausā, bet nav kvalificējušies, katrs pa sevi cīnās. Bet es nezinu, cik komandas tur var piedalīties. Labāk, par to nedomāju. Jā, bet es zinu tikai, ka turnīra uzvarētāji. Tā turnīra uzvarētāji. Nu, tur automāts noņems visu, kas jau kvalificējuši olimpiādē. Un tad tur arī skarbi. Vai jums ir mērķis izcīnīt pēc iespējas trenkties par galvu, pa kaklu pēc kaut kāda titula, vai tomēr spēlēt visu sezonu stabili un skaitīt un to galveno kairinātāju uzskatīt Londonas spēles? No. Es saprotu, ka sportā ņem azarts virsroku bieži vien, ka gribās to pirmo vietu, bet nu, tā mētiecīgi skatīties uz kaut kādiem tituliem, vai tas pats galvenais mērķis Londona? Nu, viennozīmīgi, pats galvenais mērķis ir Londona, bet tā kā mēs nespēlējam vēl pietiekami stabili, tad mēs katrā turnierā mēģināsim parādīt pēc iespējas labāku rezultātu. Nebūs tā, ka mēs tādi taupamies un tad mēs spēlējam varbūt pirms Eiropas un pasaules čempionātiem, jo tie varētu būt tādi nozīmīgāki starti, vai ne? Priekš olimpiskās vienības un priekš arī priekš mūsu sponsoriem. Tad varbūt pirms tur, bet es arī šaubos. Es domāju, ka mēs uz visiem posmiem iesim un mēģināsim katrā posmā sev parādīt. Pagājušajā gadā trešā vieta Eiropas čempionātā, vienā posmā Marseļā otrā vieta. Skatoties, salīdzinot ar iepriekšējo gadu, kā šogad izskatās pēc visām tām iespējām, vai ir iespējas to atkārtot un
Ja mēs ņemam mazliet arī to finansiālo aspektu, cik daudz ir iespējas izbraukāt, lai treneris tiek līdzi? Tagad ir ar finansiāli ir tā, ka jāsaka paldies sponsoriem, ka mēs tiekam, mums vēl notiek pārunas, vēl neesam līdz galam visu noslēguši. Bet... Tu var pieteikties vēl, jā? var pieteikties, jā, bet mums šogad jau ir naudu, tā teikt, iedevuši Latvijas valsts meži un olimpiskā vienība, kas mums pietiek, lai naudu, lai šogad izbraukātu. Bet tā kā mēs nezinām, kā būs nākamo gadu, tad jau mēs runājam arī, lai mēģinātu noslēgt ar vēl kādu līgumu ar sponsoriem, lai mēs dabūtu tos visu olimpisko ciklu, lai nebūtu pat neko jāuztraucās, lai vienkārši mēs kur uz visiem posmiem varētu braukt. Ej un spēlē, nevis domā par to, kas notiks tad un tad. Jā, mums ir tagad ir treneri, ir otrais treneris, mums ir menedžers, tā kā ir pa masi nevar pieteikties, ja? Pa masi ir mums nav vajadzība, mums olimpiskajā vienībā viss ir pateicoties. Tur nospēlē Turcijā to ziemas volejbolu, arī kā izrādās, man likās, visu spēlēt klubu, lai izrādās zem jumta. Vismaz tu var pateikt, kā piesaka Mārtiņu Pļaviņu turciski? Nē, tur grūti, tur es tāpat kā es nevaru izrunāt, ko viņi, kā viņas tur, tā arī viņiem grūti, viņi zina tikai vārdu, viņi saka Martins un visu to uzvārdu, tur es pat nemaz neklausos, jo negribu dzirdēt. Ai, ja Martins atstāsti par tiem. Jā, tur jau citiem, tur tie vārdi jau tādi. Bet tur daudz vairāk skatītāji nāk skatīties, vismaz pludmales volejbola. Jo cik es saprotu, tur pludmales volejbola sparautiņos ir vēl? Tu jā, tāds treneris aizbrauc. Jā, nu tur tāds pludmales volejbola, viņiem otro gadu tā līga ir. Un tad saizmā pirmo gadu šitais jau viņam bija liels progress, nākošajā gadu viņi vispār to hali, viņam tāda hali bija tā futbolā uzpūsta, ja? Tie griezti augsti, bet radās tur laika apstākļu problēmas, tur bišķiņi tur ar sniegu iesēdās un nevarēja spēlēt, tad viņi tagad pa vasaru grib to hali uztaisīt, tā kā mums Brazīlija, nu, cietais viss malas un tā, un teiksim tā, skatītāji mums bija televīzijas spēle čempionāta laikā ar pirmo vietu, mums, teiksim tā, tur kad 300-400 cilvēki, tur tikai tās sēdvietas un bija. Un tad visi vēl stāvēja kājās, bet tas vēl bija televīzijas mačs. Un tur, man liekas, visi redzēja. Pēc tam, ka mēs nospēlējām, tad tur nākamajā dienā tur no citiem sportveidiem nāca. Mārtiņ, pēdējais jautājums. Latvijā jūs varēs redzēt? Jā. King of the Beach turnīrā. Tas ir viens, ko tu var nosaukt, un laikam arī vienīgais. Pagaidām tā izskatās. Pagaidām tā izskatās. Nu labi, lai tev kāja veseļojās, lai Jānim laba veselība, arī mūsu otram pārim laba veselība. Nu tad cīnaties par to. 16-nieku. Par to 16-nieku. Tur, ja tur kaut kur izšķiet, sadaliet tā, nu, draudzīgi, ja? Tur jau grūti būs. Paldies, paldies, Mārtiņ, kā atnāc. Pēc brītiņa būsim atpakaļ.